Tūlīt sāksies 16. Kārta. Atkal vējains laiks šeit LNK sporta parkā un RFS uzņems Daugavpili. Paskatīsimies. Situācija, oi, Daugavpiliši var gūt vārtus, Šteinbors, manuprāt, ne pārāk pārliecinoši to nospēlē. Atstāja viņš bumbu vārtu priekšā un Ramins Nasirli neiedabū bumbu vārtos mača 7. Minūtē. Pārliecinoši labākā vārtu gūšanas iespēja. Labi nospēlē Ilič, izripina Marešam Talsetiens un pirmo reizē arī Vladislavs Kurākins darbībā. Lietuviešu centra pussargs Karolis Uzēla. RFS cenšas domāt par servisu apkārta. Vēl viens Talsetiens. Šoreiz bumbu nelido pa vārtiem pa vidu. Jābrīnās, ka ir 5-2 pret Jelgavu. Arī nebeža laiko palīdzības un arī citi panākumi. Emersons gar vārtiem un šeit strauji sitiens. Bumbu nenonāk vārtos pēc Andreja Iliča sitiena. Desmitnieks jāpagaida. Ļoti tuvu 20. Minūtē RFS, lai panāktu 1-0. Aizups arī izlaišas spēle diskvalifikācijas dēļ. Viņš būtu varējis spēlēt Janeļa kartīte, bet šeit ir gols! Daugavpils iesit vārtus. Ričards Žaldovskis no patālas distances 23. Minūte. Pavels Šteinbors, ja pirmajā epizodē nepārliecinoši spēlē, taču ja netiek galā ar sitienu, tad varbūt arī grūti pārmest vārtsargam. Skatīsimies atkārtojumu, bet Žaldovskis ar rasu sitienu panāk 1-0 Daugavpils labā. Kurš teica, ka šeit būs garlaicīgi un 20 uzvaras pēc kārtas liecina par intrigas trūkumu? Emersons pret Cucuru, Emersons aizmūka, ātrāk noreģē, Emersons ar armaliņu iemet Iliča, Iliča raujusies pret vienu Harušķāks. Augsta aizsardzības līnija Daugavpils komandai arī drosmīgs lēmums un pāriet uzbrukumā. Daugavpilieši piespēlē pa kreisi, var vēl vienus vārtus gūt sitiens pa tīkla armaliņu. Oi, te arī tukši vārti paliek, Kurākins pamet vārtus. Arī nevaru teikt, ka vārtsaks rupi kļūdījās, gribēja viņš palīdzēt. Kaut gan aizsargs vēl bija cīņā. Varbūt Kurākins neapreķināja, domāja, ka būs pirmais pie bumbas. Uzēla pasit bumbu priekšu. Labi, tur virpuļo RFS futbols ar bumbu. Marš, vēlreiz viņš sitīs. Ne, izspēlē Emersonu. Emersons Marš. Šī bieži ir dzirdētā saikne. Bumbu vārtu priekšā un viens pret viens Andrejs Ilič. 45. Minūtē. Nu, es teikšu, ka šī ir zelta vārta RFS. Ja Daugavpils būtu noturējusies šo atlikušo minūtīti, cik smagi klātos otrajā puslaikā RFS. Arī tagad nekas nav beidzies, viens pret viens. Un, ja pirms mača piedāvātu Kirilam Kurbatovam viens pret viens pēc 45 minūtēm, viņš ar smaidu pieņemtu. Tagad ir rūgtuma sajūta, jo tādā netai labākajā brīdī vārti ir ielaist. Vienu minūtu arī parādījums 4. Tiesas, bet skatāmies atkārtojumu. Šeit izdevās izlausties, un pēc tam Emersons ar Marušu izspēlēja sieniņu. Tagad pārliecība ir iegūta atkal Maraša centrā jums. Bumba soda laukumā nepārliecinoši Daugavpils spēlē aizsardzībā. Nespēja pat bumbu trāpīt. Lalukina sitiens, Kurākins atvēra acisteis, acistā bumba. Un ko rādīs tiesasis? Varētu vispār pabeigt puslaiku pažēlo Daugavpiliešus. Nepažēlo. Vēlreiz uzbruka RFS. Maiņai jau gatava Mājinieku komanda, bet divi pret viens kvādiju ar fizisku spēku. 52. Minūtē, ko viņš izdara soda laukumā. No tādā iespaidīgā fiziskā, atletiskā stila. Kvādio aptur bumbu ar krūtīm un triec to bumbu vārtos. Aizsargs nespēja patraucēt. Un kodīju vāriešu futbolis izceļas vārtu gumā. Atkal kreisais flanks, atkal tieši no tās puses. Marša piespēlē, nu te nogāši, šķietam ir nogāši Harušķāku. Harušķāks prasa pārkāpumu, tomēr tas netiek fiksēts. Diezin, vai Iliču ņems nostā Viktors Morus. Marš gar vārtiem, Iličam iespējās īsti Iliču, bumba garām lido. Tihanovič mana, aiziet garām viņš no Nagasavas. Skaisti spēlē Tihanovič tāls sitiens. Nu. Stūrējs un ļoti līdzīgs scenārijs. Arī šeit ir 3 pret 1, arī šeit ir garais spēlētājs, kurš gūst vārtus. 84. Minūtē pēc Roberta Samaļnieka centrējuma Stefans Panič panāk 3-1. Pat īsti nesvin RFS futbolisti, sajūta, ka gribēja viņi šodien tā vieglāku uzvaru uz nulīt aizsardzību noturēt. Un Stefans Panič, cilvēks ar otro lielāko spēles laiku RFS komandā, gūst pirmos vārtus šajā sezonā. Emīla Urbāna vietā arī atvainojas šķiet, ka par Edgaru Urbānu viņu dēvēja. Emīls Urbāns. Talsetiens ļoti labi, Kurākins vārtos.
Šeit izkrīt centrāli viduslīnija Daugavpiliešiem. Savaļnieks maina flangu. O, tur Žiga Lipušeks. Jā, Žiga Lipušeks nonāk sitienu pozīcijā. Sitiens stāps! Ko tur vispār dara Žiga Lipušeks? Un šeit atskan fināls svilpe. Grišķenko pēdējo reizi svilpe. 3-1 RFS uzvar.